Nācijas Savienības Kalniņu parks draugs uzsāka šo starptautisko tiesvedību pret Latvijas valsti un lai šis brīdinājums ir ietekmējis Ventspils brīvostas lēmumu izbeigt nomas rīkošanu. Jā. Nu, tas stāsts ir sekojošs. No Ventspils brīvostas pārvaldē, nestāsts no atmiņas, ja? Varu kļūdīties kaut kādās detaļās, ir noslēgusi ilgtermiņa līgumu ar Kālie parku, kurā ir izīrējusi zemi un piestātnes, divas piestātnes, dziļūdens piestātnes, kur var pieņemt kuģus ar 15 metru iegrimi, tad ar krāvniecību apmēram 75 tūkstoši tonnas, tā saucamos Panamaks kuģus. Un lai krautu Kālie sāli. Tā tur ir teicis, Kālie sāli. Pie tam pirms vairāk kā 15 gadiem, tur pat 20 gadus atpakaļ, jā, nepilns 20 gadus atpakaļ, tika izbūvēta, no sākuma bija viena piestātne, un pēc tam izbūvēta vēl viena piestātne, divas piestātnes, jo Kālie parks solīja pakrošanas apjoms palielināt līdz 6,5 miljoniem tonu. 6,5 miljoniem tonu. Atgādi pagājušajā gadā 140 tūkstoši tonnas. Šogad Kālie sāls nule. Nu, lūk, un analīze, nu, fakti parāda, ka, diemžēl, izdalītie resursi, ko brīvosti iedevusi, lai varētu racionāli saimniekot, līgums netiek pildīts, ja? Un tāpēc brīvosts valde ir lēmusi griezties tiesā caur tiesu, lai tiesa pieņem lēmumu pārtraukt nomas attiecības, lai Kālie parks samaksā negūtos ieņēmumus un attiecīgi savākt visu, kas tur īstās zemes ir, bet ne jau pavelti tur par no, nu, neatkarīgi novērtētāju cenu. Jā. Bet, protams, tiem dzelžiem šobrīd ir tuvu nulles vērtība, jo, ja nekrauj kravas, tad jau tur nekāda vērtība nav. Jūs jau nevarat pēc bilances vērtības vērtēt, ir tirgus cena. Nu, lūk, tā kā lēmums, bet tas ir caur tiesu, tas nav kaut kādā veidā, viņi tur nepareiz runā. Pie tam es lasīju, Rudolfs Mironi apgalvo, ka 50% Kālie parkā labumu guvējis esmu es. Un ka, bet es esmu vainīgs, un ka es esmu pieņēmis lēmumu, lūk, viņiem atņemt terminālu. Tas zināk, ka es nolēmu Lembergam 50% atņemt terminālu, ja? Jūs varat iedomāties, ja? Baigi interesanti. Jūs nolēmāt atņemt sev māju. Kā jūs domājat, tāds lēmums, tāds normāls? Vai dzīvokli jūs sev atņemt? Vai mašīnu jūs sev atņemt? Caur tiesu. Ko? Nu jā, tas blēdis aizrunājas tik tālu, ka vairs neķer zemi. Jā, nu tā. Bet, protams, ja tur saimniekotu kāds cits, es saku, ar mani runājuši gan Baltkrievi, gan Krievi, Kālie ražotāji, viņiem vajadzīgs terminālis, un viņi saka, ka ja viņi nedabūs kraut Ventspilī, tad viņi būvēs jaunu terminālu, alternatīvu Ventspils terminālu. Bet viņi saka, nu, viņiem ērtāki nu, izmantot esošo, bet tikai nu, bez Ostapa Bendera. Nu, tā absolūti idiotiska situācija. Ostaps Benders, viņš nav ne Latvijas pilsonis, ne Latvijas iedzīvotājs, ja? Viņš nav uzņēmies nekādas saistības, viņam vienkārši ir iedots šķīvītis, ja? Un viņš viņu rīkojas kā patīk, kā personīgo mantu.